Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Aģentsbāzē. Ir trīs pasūtījumi. Viens D. Kas ir viens D? Kā lai zinu, kas ir viens D? Kas ir Arktika un Pērtiķīts? Arktika Pērtiķīts. Arktika Monkey? Kas ir Arktika Monkey? Kā lai zinu, kas ir Arktika Monkey? Man to pateic. Labi tā. Un trešais būs... O, šitā zinu, tā ir Austrumeiropa. Austrumeiropa ir nepieciešams. Bombardēt vajag. Aiz beidz. Tiekamies bāzē. Čau.